Dažkārt ir nepieciešams tikai neliels atbalsts, lai īstenotu savus sapņus. Ar labiem plāniem rītdienai. Holm. Mēs esam gatavi atvērt kafēnīcu. Nu, kaut kā tā mēs laižam. Kāda nozīme jūsu abu debijām dziesmu svētkos un kā to svinēsiet? Nu, mēs esam pārrunājuši vairāku svinību veidus, protams. Bet diez vai mēs to publiski atklāsim. Es zinu, ka tas būs ļoti īsi un ātri visdrīzāk tādā ziņā, ka... Nu, tas moments jau ir ļoti īss, bet es domāju, ka to, ko tas man nozīmē, es sajutīšu tad, kad tas gabals būs izskanējis visdrīzāk. Nu, es baigi ceru, ka tas brīdis, kad mēs satiksimies tajā koncertā, viens uz otru paskatīsimies, nu, nebūs tā, kad... Es ceru, ka tas nebūs vienas sekundes brīdis. Es ceru, ka tas nu, būs tikai ilgs un izbaudāms moments. Nu, manuprāt, arī viss priekšnoteikumi priekš tā ir izdarīt, lai viss būtu labi. Par ko ir dziesmi koki? Tas bija tajā drūmajā, pavisam nomācošajā Covid laikā. Tajā, man liekas, tajā pirmajā vilnī, kad kaut kāda īsti nebija, nevienam īpaši nebija nekam cerības, un kaut kā viss tie procesi bija apstājušies, un tā bija Māris Irmā iniciatīva, viņš man, principā, nu, tajā laikā bija, nu, viss tur filmē ar tiem telefoniem, kaut kāds uz video un tā. Un viņš teica, ka viņi grib ar valsts skori pa grupām ierakstīt. Bet kaut kāda vienkārša dziesmiņa tāda, nu, kas cilvēkiem varētu kaut kā norezonēt, un es vēl kā tagad atceros, ka Māris teica, ka ir ļoti skaists Sineses teksts, Sineses Zanders teksts, viņš man atsūtīja to tekstu, viņš teica, nu, davai neko traģisku lūdzu šoreiz vai tādu depresīvu, bet vienkārši uztaisam kaut ko tādu, kas dod cerību un kas ceļ, nu, tā kā cilvēkus. Un patiesībā ar to man pietika, es ļoti ātri to dziesmu uzrakstīju, bet, nu, acīm redzot, tas emocionālais stāvoklis vispār kopumā bija tik zems, nu, kad bija tāda sajūta, ka tas ir īstais brīdis, lai kaut ko tādu radītu arī pašam sevi, kaut kā mazliet emocionāli paceļot un varbūt vispār cilvēks, kas to dziesmu dzirdēs. Jā, šī dziesma man vienkārši, nu, skaidrs, ka viņa man vienmēr būs ļoti īpaša ar to, ka tā ir dziesma, kur ir iespējams diriģēt estrādē, ar to, ka izklausīsies naivi, bet ar to, ka to var darīt kopā ar labāko draugu. Un šis, nu, gan ir tas gadījums, kad ļoti skaists teksts ir saticis brīnišķīgu muziku. Un tad, kad tas saplūst vienā, tas dod kaut kādu tādu ļoti latvisku kodu. Un tas, kas man tādā dziesmā ļoti patīk, ka viņa nav tāds klasisks dziesmasvētku standarts. Ja tu būtu koks, kāds koks tu būtu? Es laikam būtu ozols. Tas tomēr ir svēts status. Kokam. Nu, tev arī piestāvētu. Nu, jā. Bet es laikam... Man tie bērns patīk, un es katru gadu gaidu, kad viņi tur tās sulas varēs tecināt, un... Tas kaut... Nu, jā. Nē, nu, tieši tā. Jūs esat draugi. Pastāstiet kā neseno kopīgo piedzīvojumu. Nu, mums ir tāda ļoti aizdomīga īpatnība ar Jēkabu no rīta iesēsties mašīnā un vakarā no viņas izkāpt. Un visu dienu braukt vienkārši pa Rīgu un darīt pašas neiedomājākamās lietas. Mēs esam bijuši sektantu baznīcās, mēs esam bijuši visapšaubāmākajos krāmtirgos, visapšaubāmākajās kafēnīcās. Bet kas un akvaparkos. Un akvaparkos, jā. Un lunaparkos arī. Un lunaparkos arī. Vispār grūti izcelt, kas ir pēdējais piedzīvojums. Bet noteikti kaut kas bija. Jā, mums bija kaut kāds tāds puišu vakars, divatā, protams. Un gaisīgs rīts. Un gaisīgs rīts. Mēs pamodāmies manas mammas dzīvoklī. Bet tur bija arī plānots pamosties, un domājām, tas bija Purvciemā, un domājām, ko darīt, un domājām, jāaiziet, tas Jākupam teica, ka man te ir viena sektanta baznīca, es nekad neesmu tur bijis iekšā. Ne, tīri interesi pēc vienkārši. Jā, jā, jā. Bet iekšā bija ļoti krāšņi, bet tas brīdis, kad tev
netveramā tempā virsū dodas kungs ar grāmatu. Kungs ar grāmatu. Tā bija reize, ar citu, kad mēs bēgām, man liekas, ka pat bēgām. Mēs aizbēgām no tās baznīcas. Mēs skrējām ārā un tā, bet man liekas, ka mēs esam tā kompānija viens otram, kas var uztaisīt piedzīvojums un brīžus, man liekas, ik uz soļa. Mums nav, mēs varam darīt visbērnišķīgākās lietas. Un nekas nav labāks par to, ja tu nezini, kāds būs nākamais gājiens. Jā. Pastāstiet par reizēm, kad licies, ka varbūt bija jāizvēlās tomēr cita profesija. Man ik pa laikam vispār pārņem tādas domas, ka gribētos pasēdēt ofisā. Man tiešām gribētos kādreiz pasēdēt ofisā, padzīvot tādu dzīvi, kad tu aizbrauc uz darbu, uz deviņiem, kad tu piecos brauc mājās, kad tev ir brīvs vakars. Un tās domas ik pa laikam tādas uznāk. Un, protams, kad tās sajūtas salauž atkal kaut kādi mirkļi, kas ir kaut kādi tādi iedvesmas brīži vai kaut kādi motivācijas brīži, un tad tu saproti, ka, nu kam un kāpēc tu to dari. Nē, nu kā mēs runājām? Es droši vien, nu tādu normālu dzīvi jau es nevarētu dzīvot, tas ir skaidrs, bet... Bet mēs nesen vēl domājām, ka mēs esam gatavi atvērt kafēnīcu kopā. Jā, tā bija reāla ideja. Tā bija reāla ideja, vienkārši būtu jāsaņemās un to, bet uztaisīt, mēs gribējām uztaisīt konceptu kafēnīcu. Nu, protams, mēs bijām iedomājušies, ka mūsu omis taisīs tur rest un mammas apkalpos un mēs būsim biznesmeņi, bet starp citu man ļoti patīk ēst gatavošana, ārkārtīgi patīk un es tiešām ik pa laikam iedomājos, ka kafēnīca tas varētu būt vai restorāns varētu būt kaut kas tāds, ko es varētu darīt. Nu, Jurģi tiešām ir talants. Tu esi talants arī uz ēst gatavošanā. Es nē. Bet man patīk visu kaut ko piedāvāt un pierunāt cilvēkus visādām vajaprāt idejām. Es domāju, ka es varētu... Un pie tam es esmu atkarīgs no kūciņām līdz ar to. Es domāju, ka kūciņu sektors varētu uzņemties. Marketinga vadītājs. Jā. Tā kā, ja kādam ir kāds brīnišķīgs telpas piedāvājums, tad... Nu, mēs protams, ka vecrīgā kaut kur, nu, tā. Vai, nezinu... Nu, nepurciem. Nu, nepurciem. Vai dziesmu svētki gadījumā nav cilvēku svētki? Es gribētu cerēt, ka tie ir cilvēcības svētki. Tā es to nosauku. Jo, jā. Nu, man liekas, ka šajā tajā tādā vispār ļoti jocīgajā laikā nu, tās cilvēcības nevar būt par daudz un vispār... Un vispār viņi ir par maz. Un vispār viņi ir par maz, bet tajā brīdī es arī kaismīgi sekoju līdz hokejam un nebija vispār atrājums no... Es biju arī arēnā un skatījos tiešraidē un viss kaut kā. Tas ir tas mirklis, ka tu vienkārši nepazīstam cilvēku, tu var apskaut vienkārši no laimes nepazīstam cilvēku onkulu, kurš dostāv blakā. Un man liekas, tas ir kaut kas tik foršs un tur ir tā cilvēcība, man liekas. Līdzīgs sajūts man arī dziesmu svētkos, ka man ir tā, ka es ar katru garām gājēju, es viņam varētu kaut ko pateikt foršu vai parunāt vai vienkārši būt uz vienu viļņu. Baigi svarīgi saprast, lai panāk to, ka tas apskāviens ar to onkulu arēnā Rīga, tas nav tāds tikai mirkļa, bet ka tu nu, cieni to cilvēku pēc būtības. Ne tikai tajā brīdī, kad hokeja komanda pie tā es strādāju. Jā, pie tā, tas nebija par tevi. Paldies Korim Sola par radošajiem jautājumiem. Jā, un ar Kori Sola mēs tiksimies dziesmu svētkos un ar visiem pārējiem arī. Tiekamies!